Viņi visi brauc uz Briseli pēc naudas, kāpēc man par viņiem balsot? Konkrēts cilvēku skaits aizbrauks uz turieni tik un tā, vai tu balsosi vai nē, bet tev ir iespēja noteikt, kurš tas būs. Visi kandidāti un visas partijas nav vienādas. Tur Eiropā tie vilks detīti uz savu pusi un no tās vilkšanas būs ieguvēji kāda konkrēta sabiedrības grupa tepat Latvijā. Tur Eiropā arī svarīgi individu īpašības, ko un cik labi tas izprot kādā nozarē notiekošā tepat Latvijā, kādas ir viņa ambīcijas nākotnē. No tā būs atkarīgs, cik aktīvi un zinoši tas iestāsies par Latvijas interesēm. Daži noteikti brauc pēc naudas, bet ir tie, kas plāno politikā palikt ilgtermiņā. Labāk balsot par tiem, savukārt par cilvēkiem, kas jau tur ir bijuši. Nekur neskatoties, varat nosaukt kaut ko, ko viņi 5 gados ir izdarījuši, bet atsevišķos gadījumos 10 gados vai pat 20 gados nevarat, vai tad tas nav korektākais šo cilvēku darba novērtējums, tad cik prātīgi šos pašus sūtīt vēlreiz, lai jau mēģina kāds cits.